Jēkabpilī par vairāk nekā 18,000 eiro izveidots atvērta tipa office, jeb kopstrādes telpa uzņēmējdarbības veicināšanai pašvaldībā. Telpās bez maksas ir pieejamas vairākas brīvpieejas darbstacijas – printeris, projektors, portatīvie datori un bezvadu skaņas sistēma. Lielākoties mēs tendējamies uz to, ka telpas ir domāts jaunajiem speciālistiem. Mēs aicinam nākt šeit un tīkloties, sadarboties vienam ar otru. Aicinam nākt ne tikai uzņēmējiem, bet arī līdzīgi domājošiem, jo mēs vēlamies, lai šeit rodas jaunas biznesa idejas, sadarbības. Uz doto brīdi mēs centīsimies saprast, kāds ir noslogojums, kāda ir šo telpu pieejamība. Telpas var izmantot tik viens, kurš meklē vietu, kur nodoties ikdienas darbam vai pamainīt darba vidi tiem, kuri strādā attālināti. Tāpat šo ofisu var izmantot, lai rīkotu tikšanās un tīklošanās pasākumus. Kopstādes telpas būs pieejamas attiecīgi no tā, kāda būs šīta noslodze, kāda būs interese. Uz doto brīdi mēs domājam, ka tās būs 2-3 dienas nedēļā, ka telpas būs brīvi pieejamas. Taču mēs aicinam tomēr pirms tam sazināties ar pašvaldības pārstāvi. Un noteikti, varbūt tās jums ir kāds īpašs datums, kad jūs vēlaties atnāk, mēs šo te grafiku varam pamainīt. Kopstrādes telpa ir viena no aktivitātēm Eiropas Savienības atbalstītā projektā Zemgales uzņēmējdarbības vides attīstība un uzņēmēju konkurētspējas veicināšana. Tā laikā tika īstenotas 4 dažādas aktivitātes, piemēram, uzņēmēju dienas Jēkabpils sporta hallē. Projekta mērķis ir veicināt uzņēmējdarbības vides attīstību, stiprinot Zemgales uzņēmējdarbības centra un pašvaldību kapacitāti un uzlabojot uzņēmēju konkurētspēju. Kopstrādes vieta atrodas Brīvības ielā 126, un datumi, kuros telpas būs pieejamas, tiek publicēti Jēkabpils novada mājaslapā. Sandra Paegļkalne, Kata Katrīna Strode, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.